Jā, iekšā. 9. decembris. Balts sniedziņš sniegu uz skujiņām un maigi dziedot pulkstenis skan. Mird šur tur ciemos uguns un sirds tā laimīgi pukst man. Kas tad ir sniegs? Vai tas ir prieks? Un ja tas ir prieks, tad mūsdienās tas ir tāds mazs prieks, jo mūsdienās tā ir tāda diezgan reta parādība. Bet ir jāmāk priecāties par mazām lietām, jo mazie prieki rada lielos priekus. Tādēļ der arī atcerēties šad un tad, ka var priecāties ne tikai par lielu eglīti, kur tu nocērt, atnes mājās un pēc svētkiem noliec pie mīskastes. Tādēļ var jau nogriezt arī mazu zariņu, kur ielikt vāzē vai piestiprināt pie sienas, ielikt kādu skaistu dekoru un priecāties par šo mazumiņu, jo tas kā nekā ir simbols. Nu ko? Novēlu jums priecīgu šo gaidīšanas laiku un priecīgus Ziemassvētkus. Un iemācamies priecāties ne tikai par lielām, bet arī par mazām lietām. Adventes kalendārs. Iepriecina Nacionālais.